Kopš nogrima zvejas kuģis Beverīna ar sešiem vīriem uz borta pagājis gandrīz gads. Trīs zvejniekus jūra joprojām nav atdevusi, arī kuģis guļ Baltijas jūras dzelmē. Bet jūras administrācija pabeigusi kuģa bojājas izmeklēšanu. Atzinumā nekādu pārsteigumu nav. Vienīgi tiek pateikts, ka nelaimē vainojama gan tehnika, gan kuģa īpašnieks, gan kapteinis. Tas gan nav pamats, lai vainīgos sodītu. Vairāk stāsta Laura Vonda. Nelabvēlīgu apstākļu kopums pie šāda secinājuma izmeklējot Beverīnas bojāeju nonākusi jūras administrācija. Sākotnēji pievīlis kuģa tehniskais stāvoklis. Sabojājies dzinējs, kuģi ieplūdis ūdens, līdz ar to no ierindas izgājusi stūris iekārta. Tāpēc kuģis zaudējis stabilitāti un to vēl vairāk pastiprināja vāra kabeļu krava, kuras pārvadāšanai būtu vajadzīgs pavisam citas tehniskās iespējas nekā tās bija Beverīnai. Tomēr izmeklētāji secinājuši, teorētiski sešus zvejniekus varēja glābt, un atbildība par komandas nāvi gultas uz kapteiņa pleciem. Lai cik tas šobrīd varbūt neizklausītos dramatiski, bet diemžēl tomēr vislielākās kļūdas pieļauja kuģa kapteinis. Kapteinis nesniedza nepieciešamo informāciju ne par kuģa kravu, ne par situāciju uz kuģa. Tad to nezināja ne Liepājas osta, ne arī jūras glābšanas koordinācijas centrs. Tas ir viens. Otrs, tad, kad jau situācija kļuva kritiska, ko patiesībā neviens īsti vēl nezināja izņemot kuģa kapteini, viņš nedeva rīkojumu pamest kuģi. Tāpat kapteinis neesot parūpējies par to, lai apkalpa ekstremālajos apstākļos uzvilktu glābšanas vestes. Tās bijušas vienas no lētākajām, tādēļ ļoti neērtas, un tā jau ir kuģa īpašnieka vaina. Arī glābšanas operācijā pieļautas kļūdas, bet tās administrācija vairāk norakst uz informācijas trūkuma rēķina. Tomēr šis kuģošanas uzraugu izveidotais vainīgo saraksts ne pie kāda reāla iznākuma proti soda nenoved. Vainīgie jāmeklē policijai, tomēr šim atzinumam krimināla procesa gaitā ir nozīme. Mēs to varam vērtēt kā pierādījumu. Tālāk jau teiksim, kā mēs to vērtēsim, tā ir izmeklēšanas iestādes kompetence. Visus viņu faktus iespēja robežās un mūsu kompetences ietveros mēs izmeklēšanas laikā vēl pārbaudam. Taču tieši šis atzinums policijai varētu palīdzēt noskaidrot konkrētās aizdomās turamās personas, jo šobrīd Beverīnas un tās apkalpes bojāeja klasificēta kā noziedzīga nodarījuma pret satiksmes drošību. Laura Vonda, Valters Blūms, Latvijas televīzija.